Re! Viss ēters ir te! Festivāls Staro Rīga šogad būs citādāks nekā ierasts. Gaismojošie objekti nu pārtapuši par pastaigu takām vai iekļauti kopējā pilsētas svētku noformējumā. Turklāt skatāmi tie būs nevis pāris nedēļas, bet gan līdz nākamā gada sākumam. Visas instalācijas būs izvietotas dažādās Rīgas vietās un arī dažādos laikos. Būs tādas instalācijas, kas būs redzamas visu laiku, no 18. novembra līdz 9. janvārim. Tādas būs četras – Ziemeļblāzmas parkā, pie Mārupītes, pie Rangas skulptūra dārza. Gaismas objektu maršruts tiks iekārtots arī Spilvas lidostā, un pa to varēs izbraukt ar savu auto. Savukārt viesturdāržu papildinās liela mēroga melnā zvaigzne. Četrus gaismas objektus katru nedēļas nogali arī papildinās jauni, īsāku laiku apskatāmi darbi. Pārsvarā šīs adventas nedēļas nogaļu instalācijas būs tieši šo nedēļas nogalus četrām dienām no ceturtdienas līdz svētdienai. Nu, būs gan Arkādijas parkā, pie Māras dīķa, tur tāda plašāka zona izgaismot. Būs arī Lucavas salā. Viena no pirmajām apmeklētājiem atvērtajām pastāvīgajām gaismas takām atrodas Ziemeļblāzmas parkā. Tas ir pārtapis par ceļojumu kosmosā un laikā. Visu šo te projektu sauc laika āderes telpa, un šī ir pati galvenā laika ādere. Šis te projekts apvienos sevi 10 dažādus objektus, kas ir atceļojuši šeit no dažādiem laikiem, dažādiem notikumiem, un šogad mēs viņiem iedodam jaunu elpu, jaunu nosaukumu un jaunu vēstījumu. Pie ieejas mēs varam sastapties ar zvaigžņu kopu, kas sevi ir apvienojusi ar gravitācijas palīdzību daudz zvaigznes, jeb apaļas spīdošas bumbas. Pastaigu parkā skatītāji varēs aplūkot arī koku zaros ieķērušos zvaigžņu putekļus un neparastus, šķiet pat ārpasaulīgus augus. Tālāk mēs varam doties cauri laika alejai, kur laika līnija mūs ved cauri no pagātnes uz nākotni. Un šur tur atkal pavīdīs kokos levitējošas singularitātes, kas ir tā dēvētie melnie caurumi. Pastāvīgās takas būs apskatāmas katru dienu no 5:00 līdz 10:00 vakarā. Staro Rīga pārstāve Diāna Čivle apmeklētājus aicina būt apzinīgiem un ap objektiem nedrūzmēties. Es gribu mudināt rīdziniekus, varbūt nesteigties tais pirmajās dienās, lai tiešām nesanāk tādas situācijas, ka cilvēks sadrūzmējās pārāk daudz, un tad mums būs jāizslēdz ārā vismaz uz laiku instalācijas vai arī pat jāizslēdz pavisam. Ieva Strazdiņa, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.